nāc man izglābt, kungs, steidzies man palīdzēt. Mans aizstāvis un glābējs to esi, kungs, nekavējies. Ar šiem vārdiem no manas 70. Psalma zinām parastā liturģiskā laika 18. svētdiena. Šī svētdienas mise tiek svinēta par mūžīgo aizgājušo Stanislavu nagli. Kā katru svētdienas galveno misi, iesākumā tiksim splacīti ar svētīto ūdeni, kā grēku nožēlas zīmi, kā piemiņu savai Kristībai. Visvarenais mūžīgais Dievs, Tu esi līdzis, lai Tu mēs uzturētu dzīvību, kalpotu tīvībai, un būtu līdzeklis arī dvēseļu svētīšanai, pestīšanai, mēs tevi lūdzam, svētīt šo ūdeni mūsu garīgajam stiprinājumam, atjaunot mūsu uz savu žēlasti, un pasargāt un ļaudam mūsu dvēseļu un miesu, lai mēs varētu ar tīram sirdī nākt pie Tevis, un nopelnīt mūžīgo dzīvi Tavā valstībā, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu.
sevi lūdz, un mums, kas lakojamies ar Tevi visa radītāju kalniem, dāvā savu žēlastību uz mūžiem. Mēs Tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus savā dēla vārdā, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no izceļošanas grāmatas. Tajās dienās viss Izraēļa dēla pulks tuksnesī kurnēja pret Mozu un Ārona. Izraēļa dēla viņam sacīja: kaut mēs būtu nomirši no Kunga rokas Ēģiptes zemē, kad mēs sēdējām pie gaļas podiem un maizi ēdām pilnā. Kāpēc jūs ievedāt mūs šajā tuksnesī, lai visus novērtētu badā? Bet Kungs sacīja Mozei: redz, es likšu, lai jums līst maize no debesīm. Tauta lai ietur savas, cik vajadzīgs katrai dienai, lai es varu pārbaudīt, vai tā paklausa manam likumam, vai nē. Es dzirdēju Izraēļa dēlu kurnēšanu. Sakrīti, vakarā jūs ķēdīsiet gaļu, un no rīta būsiet pavaroti līdz sāta ar maizi. Un jūs zināsiet, ka es esmu Kungs, jūsu Dievs. Un tiešām vakarā atlaidās aigos un atklāja nometni. Bet no rīta nometnē apkārt bija rasa. Kad tā bija pārklājusi zemes virsmu, tuksnesī parādījās kaut kas it kā smalki savārsts un graudājums līdzīgs sārmai virs zemes. Kad Izraēļa dēli to redzēja, viņi jautāja citam: man ko tas nozīmē, kas tas ir? Jo viņi nezināja, kas tas ir. Tad Mozus sacīja viņu: tā ir maize, kuru Kungs ir jums devis par barību. Tie ir svēto rakstu vārdi. Thank you.
Lasījums no svētā apostoļa Pāvila vēstures efeziešiem. Brāli, to es saku un jums piegodinu Kungā, lai jūs vairs nedzīvotu tā, kā dzīvo pagānu savu prāta tukšumā. Jūs ne tā esat mācījušies no Kristus. Jūs taču esat dzirdējuši par viņu, un viņā jums ir mācīts saskaņā ar patiesību, kas ir Jēzus, ka jums jāatmet vecais, agrākā dzīves veida cilvēks, kas ir pakļauts samaitāšanai savu naldīgo iekārtēju, un ka jums ir jāatjaunojas savas domāšanas karā un jāietērties jaunā cilvēkā, kas ir radīts pēc Dieva līdzības, taisnībā un patiesā svētumā. Tie ir svētā raksta vārdi. Mans tēvs dod jums īsto maizi no debesīm,
jo Dieva maize ir tā, kas nāk no debesīm un dod pasaulē dzīvību. Tad tie viņam sacīja, Kungs, dod mums vienmēr šo maizi. Bet Jēzus viņiem sacīja, Es esmu dzīvības maize. Kas nāk pie manis, tas izsaucis nebūs, un kas tic man, tam nekad nesalās. Tie ir svētu rakstu vārdi. Tas drīzāk atzīst labumu hierarhiju, to, ka radītās lietas ir labas, par tām var priecāties, bet visaugstākais labums tomēr ir Dievs, kurš vienīgais var piepildīt visdziļākās sirds ilgas. Kāpēc tad šis puritānisms laiku pa laikam aktualizējies? Tādēļ, ka sabiedrība bieži iebrauc galējībā, ko sauc par materiālismu, un kļūst pārņemta ar laicīgām lietām. Visi cilvēki ilgojas pēc laimes un piepildījuma, bet bieži aizmirst, ka nekas radīts šajā pasaulē nespēj piepildīt cilvēka sirdi. Pat tik svarīgas lietas kā attiecības, bagātība, vara, cieņa, mājas labas, izprieces, laba pārtika, tas viss ir pārējošs un nespēj ļoti paliekošu piepildījumu. To var salīdzināt it kā ar salūtu, kas, lai gan ir ļoti skaists, tomēr ir īslaicīgs. Kādēļ šodien iesāku runāt par šo puritānismu un par sirds piepildījumu? Tādēļ, ka šodien Jēzus saka, necentieties pēc barības, kas iznīks. Visi šie manis nosauktie pasaules labumi ir barība, kas iznīks. Tā renda izsaukuma, bet tikai uz laiku. Un tā vietā Jēzus aicina tiekties viņa vārdiem pēc barības, kas paliek mūžīgajai dzīvei. Te Jēzus patiesībā runā par Eukaristiju, par savu klātbūtni šajā debesu maizē un pats arī nosauc evaņģēlijā arī par dzīvības maizi. Šajā laikā baznīcas liturģiskajā gadā vesels 5 svētdienas Dieva vārdā tiek izmantots Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļa, kuras galvenā tēma tieši ir Jēzus kā dzīvības maize. Acīm redzot, baznīca to ar savu apdomu ir izvēlējusies, lai uzsvērtu Eukaristijas nozīmi kristiešu dzīvē. Un tā pagājušā svētdienā, lai gan pie mums bija svētki citi, tomēr citu pasaulē bija šis evaņģēlijs par to, ka Jēzus paēdina 5000 cilvēkus ar 2 zivīm un 5 maizēm. Savukārt šodien Jēzus jau ir pārcēlies uz ezeru otru krastu, viņš atrodas Kafarnaumas sinagogā, un tieši tur viņš skaidro paēdināšanas brīnuma īsto nozīmi. Jo cilvēki pēc šī notikuma bija tādā sajūsmā, ka gribēja viņu iecelt par ķēniņu. Jaunajā derībā viens no apzīmējumiem Jēzus izdarītajiem brīnumiem ir zīme. Zīme ir kaut kas tāds, kas nevis koncentrē uzmanību uz sevi,
bet norāda uz kaut ko ārpus sevis. Līdz ar to Jēzus maizes pavairošanas brīnums ir kā zīme, kas aicina nevis koncentrēties uz viņa spēju pavairot kādus materiālus labumus, bet uz to, ka Jēzus pats ir tas, kurš spēj rendēt visdziļāko izsaukumu. Jēzus to dara arī šodien šeit tagad Eukaristijas svinībās. Eukaristijā klātesošs Dievs Jēzus Kristus, un tieši tāpēc šī debesu maize var rendēt to izsaukumu, kuru nespēja rendēt pasaulīgie labumi. Baznīca māca, ka Eukaristija ir kristīgā dzīves virsotne. Visam pārējiem kristīgajā dzīvē būtu jābūt pakārtotam Eukaristijai. Tāpēc tā ir liela nelaime, ka tik daudzi katoļi nenovērtē šo dāvanu un arī nepiedalās svētdienas Eukaristijas svinībās. Patiesībā vecā derība norādīja uz Eukaristiju, un tā šodien pirmajā lasījumā dzirdējām par Izraēļa kurnēšanu. Tas notika pavisam neilgi pēc tam, kā Dievs bija viņus atbrīvojis no Ēģiptes verdzības. Viņiem nepatika šī tūkstneša pieredze, viņi gribēja atgriezties pie Ēģiptes gaļas podiem. Dievs tad apsolīja dot Izraēlim maizi no debesīm, un līdz ar to visu tūkstneša periodu viņiem tika dota manna, kas viņus uzturēja pie dzīvības visus šos 40 gadus. Manna ir tā, kas norāda uz Eukaristiju, un savukārt Eukaristija ir kā parība, ko Dievs mums dod mūsu šīs zemes izceļošanā. Bet tiešām mūsu kapti kristieti pēc kristības var salīdzināt ar Izraēla izceļošanas laikā. Arī mēs ar kristību tiekam atbrīvoti no verdzības, un tā ir verdzība grēkam. Bieži vien verdzība grēkam ir pievilcīga, līdzīgi kā Ēģiptes gaļas podi. Un tad, kad cilvēks iet laukā no šīs verdzības, tad process bieži vien ir salīdzināms ar īstu tūkstnesi. Bet labā ziņa, ka šim tūkstnesim cauri mums palīdz iziet tieši debesu maize, kurā ir pats Jēzus. Un kāpēc Jēzus sevi salīdzina tieši ar maizi? Tādēļ, ka maizes iesākumā ir grauds labība. Grauds iesēts, nomirst, un tieši no šīs bojājas izaug jauna vārpa, jauna raža. Tādēļ arī maize var kļūt par Kristus klātbūtnes nesēju, jo tā apvieno to un simbolizē, kas notika ar pašu Kristu, viņa nāvi un augšā celšanos. Tas, ka maizē ir ietverts šis ciešana noslēpums, tas it kā bija gaidījis visus gadsimtus tieši uz Kristu, lai īstenotos Jēzu Kristu, viņam iemiesojoties laikā un telpā. Brāļi un māsas Kristu, cilvēkam ir izsaukums un slāpes, kas sniedzas pāri mūsu fizisko vajadzību apvienināšanai, kuras var apvienināt tikai Jēzus. Mums katram ir slāpes pēc patiesības, bet tikai Jēzus nes Dieva patiesību, viņš pats ir patiesība. Mums katram arī slāpes pēc dzīvības, bet vienīgi Jēzus ir tas, kurš dod dzīvību,
kurš arī dāvā dzīvības pārpilnību. Ikvienā no mums arī ir slāpes pēc mīlestības, bet tikai Jēzus ir spējīgs dot tādu mīlestību, kādu nevar parādīt neviens cits un nekas cits. Līdz ar to apzināsimies, ka Kristus ir tas, kurš var rendēt mūsu dvēseles vadu un mūsu sirds slāpes. Apliecināsim mūsu ticību. Es ticu uz vienu Dievu. Kurā mēs saņemam aizaugušīgai dzīvei,
Thank you.
šo manu un jūsu upuri. Tevi, lūdzam, Kungs, svētītā veltīgo maizi un vīnu un pienimošo garīgo, kuri padarīja mūs pašus par mūžīgu dāvanu Tev, savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Thank you.
tevi palūdzam. Mēs pazemīgi lūdzam, lai Svētais Gars pieņem mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries, Kungs, savu baznīcu visā pasaulē un liec te Dieva mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, ar mūsu biskupu Zbigniju un ar visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizlikuši ar cerību uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir mīluši tavā žēlastībā, un ļauj viņiem redzēt tavu vaļu. Apžēlojies par mums visiem, mēs tik lūdzam, lai kopā ar svēto Dievu Māti jaunu Mariju, ar svēto Jāzepienas Līgavai, svētajiem apustuļiem un visiem svētajiem, kas tev bieži patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves cienī un varam tevi teikt un slavēt savu tavu darbu Jēzu Kristu. Thank you.
izaicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāk pie manis, bet saki tikai vārdu, un man tēsa jūs pas. Thank you.
Thank you.
citi ar tevi, tad redzi katrs no mums šodien labprātīgi veltīs sevi tavainis svētējai sirdī. Daudzi tevi, diemžēl, nekad nav pazinuši, daudzi ir tavus gaužas pamicinājuši un tevi no sevis atstūmuši. Apžēlojies, ka viņiem visiem vislabais Jēzu un velc visus pie savas svētās sirds. Kungs, esi katolis, kas tikai tiem ticīgajiem, kas nekad nav no tevis atkāpušies, bet arī pazudušajiem darbojiem, kas tevi ir atstājuši. Liec, lai tie trīs atgriezt no stāvā mājās, lai tie neaiziet otrā būs tavu labā. Esi katolis arī tiem, kas smaldu mācību samulstināti vai atšķelšanos no tevis patalīt. Sauc viņus atpakaļ drošajā patiesības uzstāvu ticības vienībā, lai trīzumā būtu viens ganāpuls un viens gāds. Dāvā kurs savai baznīcai drošu brīvību labklājību, dod visām tautām kārtību un mieru. Liec, lai no vienas pasaules valsts līdz otrai skanāt viens un tas pats sauciens. Slāva Dievišķai sirdī! Savu kuru mums nākus pestīšanu, viņai ir slāva, gods un mūžīgi. Amen.
Thank you.